Mēs te varam piesēst? Jā. Tikai nedaudz vairāk kā trīs kāpiņi ir finišām. Rāls Rēnfelds pirmajā vietā. Valters Višlēs Krilko, otrais Kristens Lembergs, trešais Rīnāls Višlēs Krilko, ceturtais. Piektajā vietā Matīts Palievičs, sestais Jānis Saldovs, septītais Kristens Sārīs, astotais. Rītvars Stāvens un devītais Matīts Kuķīni. Trīs pilni ātri līdz finišā. Brauciens kvalifikācijas trešā ātrākā ātrākā īpašniekam Ričardam Zāvīdem. Šobrīd tikai sestajā vietā turpina braucienu. Saldaus ir septītais, Kuķīns astotais, Stāmērs devītais. Un jāpārējā cīņa par otro un trešo vietu. Valters Višlēs Krilkā mazliet ātrākās un mazliet cīši aizmugurē Kristenam Veinbergam. Vairāk nekā 8 sekundes pārspēlējās pēdējā atlī aizbrauc Rāls Rēnfelds. 141 stumos priekšā visiem. Valters Višlēs Krilkā un Kristaps Veinbergs turpina cīņu par otro vietu. Veinbergs mazliet atlīdz cīņā priekšā aizbrauc Rīnāls Višlēs Krilkā. Vai jau vien brādiem izdosies iebraukt pirmajā trīniekā? Veinbergs arī amālā, Rīnāls Veinbergs iekšmēl neizdodas. Galvēciens pārdubultajā tramplīnā.